Un tik tiešām izskatās, ka nav neviena uz šīs pasaules, jo visi ir maisēdē. Ak, šī skaistā maisēde, nu, izmantoja viņu kadris kā var. Mēs, teiksim, dodamies uz, kā mēs redzam, maisēdes laiks ir beidzies. Es dodos padzīvot pie Daugavas, pāris dienas padzīvot pie Daugavas. Nu, kā mums tur ies? Skatāmies! Skaista kupla eglīte. Esmu jau klāt. Daugava. Laižam.
saļānkā. Diesel cooking sistēma strādā. Jā, man to ir būs vādars pilns. Jā, man džārā. Capam. Nu tā. Spainis arī ir. Nav tik pilns, bet trīs kumulaki ir. Viens, divi, nākšā trešais. Tādi labi. Trīs tādi labi. Asarīši. Nu tā mēs pavadām vakaru. Savā teltī. Sāksim strādāt. Labrītiņ no rītiņ šo skaisto rītiņ. Kā Mārtiņš rītiņš. Nu ko? Es jau esmu uzvārījis savu kafiju. Prieka. Ārā ir minus 1 grāds. Darbojās, kas jau var darboties. Mašīna, dīzeļģenerātors. Bija doma palaist gaisā dronu, bet drons padēc gaisāt pārāk tumšs. Šitām te var redzēt zvaigznes debesīs un mēnestiņa. Tā jau forša nakts bija, jā, tikai augsta. Atgriežamies virtuvē. Ui, mamma džāte. Darbģi. Sāk biš mierīgāk. Lās dabūs logu sēst. Tā ir, ka esam samlatīt uztaisīt. Kamēr cepās. Tas tev vispār arī būs ātri. Un tomēr sapās tikmēr vēl aiziet parādīt pārējās cilvēkiem. Dīzeļ ģenerātors, nu benzīna ģenerātors, elektrības ģenerātors. Augšā telts. Patreiz pārliku sildītāju tur, lai kondensātu visu, kas radies ir izžāvēt. Nu, tā mums telpī izskatās. Nu, jā. Nu, te ir sildītājs, kur gāzes baloniņas sildās. Savādāk tā gāze, ar to gāzi ir kā ir šitādā mīnus laiciņā. Mīnus laiciņā viņai nepatīk degt. Nu tā atmēram. Drīz atbrauks Jāzeps. Varēsim laist ar laivu copē. Aprīkojumā ir maketas motorzāģis, skrūmašīna. Jāgudēt škopli. Skrūmašīna, trauks iedzerumi. Vienā man te ir visādi
sildītāji, lakteri, cirvis, tovarīgi ir lāpsta, uzgaļi, skrūmašīnai, kogiem kaut kas. Te ir visas ar ugunskurumu, visu ugunas iegūšanu, iedzināšanu. Un te ir dīzeļa kukinga sistēma, uz dīzeļu, kad cep, bet nu, tur ir savas nianses, bet nianses ir principā tikai viena. Tur ir pirmā minūte ir, kā jau dīzelim, ir melni dūmi pa gaisu. Kamēr viņš iedegās, un tālāk jau viņš aizdzēt tā kā lodlāpa. Ir tāds fire. Nu kā jau lodlāpa, dzīvēši. Viss uztepās momentā, viss uzvārās momentā. Un galvenais, kad viņam ir vienalga mīnus 10, plus 15, viņš strādā. Un gāze, kā ir zem kaut kādiem, nezinu, ap nulīti, tā ir vispār āmen. Trīs jaktas mugurā, tad normāli. Tad var stāvēt. Tā bija bomba. Man vēl šodienā ir palikusi saļanka. Spilvas restoranto saļanka. Šito var ņemt, pārējās ir. Es izmēģināts ir sau, bet pagatavošana ir baigi easy, viens par tienu sajauc ar ūdeni un uzvāri. Un tiešām garšo baigi labi, vienīgais, ko vajag piepirkt klāt, ir malnāts olīvas, nu tiem un garšo. Vakardienas noķertie asari, visi lielie vēl dzīvi. Nu, baigi priecīgi, ja viņi izskatās, bet dzīvi man ir. Sāršu vēl labāk dzīves, tad sapu biegā. Jā, kā viens bija parīti jūt. Es viņu jūtu un dupsis viņu izvēlēt. Ūdens Daugavā ir atkāpies kaut kādiem 3 metriem no krasta. Vecis vakardien teica, ka ja sāk stādāt hešs, tad copi būšot. Tāpēc, ka tad esot straume, tad mums viss attīvs paliek. Nu redzēsim.
es no mājas iet būšu nosēdējis savā teltī. Nu jau tāds agrs rīts, drīz būs 8. Jāzapa vēl nav, gaidu. Kā jau teicu, šī nakts bija tāda tīri pavēsa. Točno mīnusos bija. Nu, benzīna ģenerators ar sildītāju tik galā, viss kārtībā. Baigi forši, baigi komfortabli. Nu, kā mēs varam paskatīties, kā mēs varam zināt, ka bija mīnusos. Nu, pieejam te, paskatamies. Kas mums te ir? Šitais viss te kur ir ledus. Ledus. Rakstam ložām pēc zivīm. Jāzaps jau ir iekšā. Tūlīt ir es pievienošos. Dosimies topē. Topītē. Ideāli. Tā, es tā padošu savus rīkus. Haps, haps, haps. Man tikai šitam ir, nu, zivs galā. Rāķi. Jā. Es pagaidām jā, vai kaut kur iekāpš, tad jau noliks. Šito droši vien zem tā mana biņķa. Tā. Tarpi. Cimbi. Augstais dzeramais un karstais ūdens. Jā. Vajag nosākt. Tārpi. Un šodien cimdiem. Tas tā. Nu pat var pat paiet bišķiņ uz aizmuguri. Tā atcenies. Līdz būs labi. Līdz būs labi. Tā. Tā. Pēc tam iešu uz purnu. Pēc tam iešu uz purnu. Jā, jo dibens jau ir gaisa, nu, ūdenī. Ir, ir, viss jau. Pirmo zaru. Šis tā, tā. Nu, kā ierieši diezgan dziļi. Kur lielās, vai visas lielās? Sīkās tik pazūt. Kaut arī tie brakaņeri, jā. Tas ilka to šņori, viņiem būtu poši garīt. Es līdā kam šitā dēļ. Jūk es braucu rādi, kad zivs ir. Tā nu, ok, ir arī.